Mani sauc Santa, man ir 48 gadi, dzīvoju Rīgā, Latvijā. Ir maģistra grāds, esmu ieguvusi finansējumu tirzniecībā un pašlaik arī studēju Sociālās integrācijas valsts aģentūras koledžā cilvēku resursu vadību. Esmu pabeigusi pirmo no 3 kursiem. Man nodarbošanās ir tā, ka esmu vairākās nevalstiskās organizācijās, gan esmu kā dalībnieks, gan, piemēram, Latvijas miopātijas asociācijās Sartorijas esmu valdes prezidente. Jau 4. gadu aktīvi darbojos Startautiskās kristīgās organizācijas jaunatne ar misiju Rīgas atzarā, kalpošanā Wings for Wheels, kas saucās kā latviski būtu spārni riteņiem, kas ir kalpošana cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Jā, intereses man ir tāds, ka interesē psiholoģija, arī kā uzlabot komunikāciju, cilvēku savstarpējās attiecības. Brīvajā laikā arī interesē kulinārija, dažādas kādus ēdienus, interesantus. Patīk arī dažādas ekstrēmas izklaides, kas no tām, kur jau es esmu bijis, teiksim, esmu lidojis 4-vietīgā lidmašīnā, ir braukts ar klostiem pa Gauju. Pašlaik esmu arī gaidu rindā uz izplatņu lēkšanu. Es domāju, ka tieši invaliditāte, lai cik tas dīvaini nebūtu, bet ka tieši tas ir tas faktors, kas palīdz man un rosina darīt vairāk. Vēl tās, droši vien arī rakstura īpašības, un arī kāda mērķtiecība, neatlaidība un tāds, kad visu, ko iesāk, vienmēr arī pabeigt. Ir tā, ka jau šogad es pirmo reizi arī piedalījos Rīgas domas vēlēšanās pašvaldību, kur tātad kandidēju uz deputāta amatu. Un arī esmu pašlaik ievēlēta uz 2 gadu par NVO fórumu koordinātoru, kas nozīmē tā kā starpnieks starp Saeimas priekšsēdētāju un biedrībām. Kas būtu nepieciešams, teiksim, darīt droši vien to pašu, ko es jau arī daru uz priekšu un vienkārši neapstāties un tā. Faktiski 10 gadus sanāca, kad es biju diezgan dzīvoju noslēgt savās mājās, faktiski 4 sienās. Man veselība pasliktinājās un es pati vairs pastaigāt nevarēju. Un ratiņkrēsls vispār bija priekš manis tā kā tāds tabū un kompleks, un domāju, tikai ne to, un iešu ārā tikai tad, kad būšu vesela un tam līdzīgi. Īstenībā, tie šķēršļi vairāk vai mazāk ir pašā manā galvā salikti, un ja ar to visu, teiksim, veiksmīgi sakārto šīs domas un lietas, tad arī, daudz kas uzreiz jau arī mainās. Daudz ir tā, ka dažkārt, kad cilvēki, teiksim, viņi, vispirms redz to krēslu, ja, un tad tas cilvēks tiek apzīmēts, tas, kas tur sēdēja krēslā, ja, bet, neskapēc, par veseliem nekad nesaka tas, kas tur, nezinu, tur, ko viņš tur darīja, ja, tie apzīmējumi tādi iet līdz, tas ir viens no tādiem šķēršļiem, un otrs jau ir tā, arī pat tā vidas nepieejamība, arī kādi tie pakāpieni, kuri, teiksim, varbūt liekas kā tāds sīkumiņš, bet īstenībā viņš, kad ratiņkrēslu braukt, tas, katra maliņa un katrs, kad nelīdzenums uzreiz ir jūtams. Neatlaidība un mērķtiecība un vēlme izdarīt un daru daudz, brīžiem pat pārāk daudz, kad arī, domāju, vēl varu drusciņu, kaut vēl varu, un tad jau aizmirst un beigās jau attiecies, ka jau sāp visas malas un nevar vairs īsti labi pastrādāt, tas saprot, ka vajag arī atpūsties. Pateicoties atkal šeit invaliditātei, lai cik tas nebūtu dīvaini, kad es pieradu pārvarēt šos šķēršļus, un arvien neapstāties iet tālāk. Arī tas, kad man interesē vienmēr viss kaut kas jauns, kad es
vienmēr kaut ko lasu, kaut ko skatos, varbūt man arī brīdī es pat nezinu priekš kam, domāju, ka tas, nu, it kā, bet beigās sanāk, ka kādā situācijā atkal tas turpmāk noder. Jāsalāgot to darbu ar atpūtu, censties ievērot, sevi tomēr arī apstādināt kādā brīdī. Mana māka strādāt komandā ar citiem cilvēkiem, jo bieži vien, kad es ļoti aizraujos ar kādu savu ideju, tad es, pārņemtu, un tad es pat bieži neieklausos varbūt kādos citos viedokļos, un arī no praktiskās puses nevienmēr uzreiz tos plusus un mīnusus izdomāju. Tur droši vien tā kā vairāk jāpiedomā arī. Man piemīt, es domāju, diezgan labas komunikācijas prasmes, kuras var, protams, pilnveidot un uzlabot. Prasmes arī ir šī te, varbūt no studiju laikiem, kad es mācījos, daudz tika lasīts un tam līdzīgi, tad man ir tāds, kad es varu, uztvert diezgan daudz informācijas īsā laikā un arī, diezgan labi arī iegāmēju viņu. Arī, tā neatlaidība un tas tāds kā savu veidu pa darboholismus, kur es tās savus rezervus, iegūdu, bet tur tā jāsabalansē. Šis brīvprātīgais darbs un darbs ar cilvēkiem un viss šīs lietas, ko es daru arī mūsu kalpošanā Vispārvils un arī visu laiku dzīvē, viņš, ir tas, kas, sniedz lielu prieku un gandrījumu. Un arī kaut gan tas, kā, darbs sabiedrības labā tas ir kā ieguldījums un viņš, piepild dzīvē ar jēgu. Šī te invaliditāte, varbūt, viņa man ir virzījusi, būt tur, kur es esmu un pat nevar zināt, kas ir labāk, jo droši vien es saku, ja es nebūtu šādā situācijā, kādā es esmu, es arī nedrītu to, ko es tagad daru. Savu stāstu, kad es pastāstu, kad nav vienmēr bijis tā, kad es tur gāju un varu tur to vai šito, jo, bijis dažādi posmi un es vienkārši pati esot ten iekšā, izejot tam cauri, es varu atkal, no savas pieredzes iedrošināt citus cilvēkus. Citām sievietēm es varētu ieteikt, nebaidīties un uzdrošināties, darīt kādas jaunas lietas, neietekmēties no sabiedrības stereotipiem. Kamēr mēs esam tikai savā komforta zonā, mēs bieži vien pat arī nezinām, ko mēs varam un uz ko mēs esam spējīgi, jo tikai tad, kad iziet ārpus, tad var pa īsto uzzināt savas tās spējas un visu šo, jo arī, ja sākumā būs grūti un varbūt ne uzreiz, tas būs, bet pēc kāda laika noteikti to varēs saprast, un tad, kad jau jūs to sajutīsiet, ko tas nozīmē un kāds no tā ir, ieguldījums, tas atkal dod jaunus spēkus klāt, lai ietu vēl tālāk, jo tas viss ir saistīts. Es teiktu, kā sākt uzdrošināties, nebaidīties un darīt.